Jā, bija grūti aizmigt. Es domāju, ka tajā naktī negulēju. Viņiem nav super spējas. Es visu spēlotāju kāds trīs reizes noskatījies. Tas ir ļoti, ļoti labs veids, kā sev parādīt Eiropā klubiem. Var. Pirmais septembris UEFA trešās kvalifikācijas kārtas izloze. Latvijas čempionē Rīga FC pretiniekos izlozē 51 reizi par Skotijas čempionu krūnēto Glasgow's Celtic. Protams, patīkam spēlēt par tādām komandām, jo Latvijā bieži nesanāk par tādu līmeņu komandām uzspēlēt. Bija pozitīvas emocijas. Gribējās pastīties, kā mēs varam sev parādīt par tādu līmeņu komandu. Jā, es varbūt spēlētājs tik daudz tur nezināju, tur nebija tāds super zvaigznes šajā sezonā, bet iepriekšējiem gadiem, kad viņi tur spēlēja šo Čempionu līgas grupu turnīrā pa televizoru, es skatījies to visu, tad tikai tās patīkamās emocijas bija. Gribās sev parādīt, tas ir ļoti, ļoti labs veids, kā sev parādīt Eiropā klubiem, un gribās, protams, visu to labāko uz laukumu izdarīt. Pret tādu līmeņu komandu parādīt, arī vai sev pierādīt, vai tiešām tu spēji tik galā ar tādiem uzbrucējiem. Celtic pret spēli ar Rīga FC izturējās ļoti nopietni. Pēdējās Skotijas čempionāta spēlēs viņi pietaupīja uzbrukumu līderi Francijas jauno talantu Otsonu Eduardu. Tieši viņu apstādināt bija galvenais Elvis Tūgļa un Rīga FC uzdevums. Viņiem bija ļoti bīstams uzbrucējs viens, kurš ļoti daudz vārdus guva arī viņu līgā, un bija pastiprināta uzmanība viņam, lai viņš tieši tiktu nosakts. Tā mums centrālajiem aizsargiem bija daudz, daudz informācijas par to, ko viņš laukumā dara, kā viņš atverās, kā viņš saņem bumbas un kur viņš ir visbīstamākais, tad vajadzētu drusku vairāk pievērst tam uzmanību. Un jā, tas bija tas pats galvenais uzdevums noteikti. Tev personīgi bija viens pret viens saruna ar galveno treneru Mihaelu Koņevu, ko viņš tev teica? Protams, viņš ar visiem spēlētājiem parunā. Viņš arī teica, ka nevajag baidīties tādu līmeņu komandu, kad mēs visi esam cilvēki. Un mēs arī iepriekšējos gadus pierādījām, ka mēs varam pret augstu līmeņu komandām spēlēt ļoti labi un ļoti labs rezultāts parādīt. Ka tas nav nekas super īpašs. Protams, tas ir nosaukums ar savu vēsturi klubus, bet mēs arī varam aizcirties pret tādu komandu. Saistībā ar COVID-19 UEFA kvalifikācijas kārtās uzvarētājs tika noskaidrots vienā spēlē. Izloze lēma, ka mačs notiks Skonto stadionā. Protams, tas palīdz savus stadionus, savus laukumus. Tu daudz labāk zini, kur ir kāda bedrīte vai kur ir kāds kalniņš uz laukumu. Un tas noteikti palīdz arī tās mājas sienas daudz vairāk. Bet šoreiz kaut kā drusk tas nenostrādāja mums par labu. Skonto stadionā 24. septembra vakarā bija ļoti patīkama laikapstākļa futbola mačam, plus 20 grādi un skaidrs debesis. Mača sākums bija mierīgs, bet pēc 5. minūtes Skotijas klubs tika pie vairākām standarta situāciju iespējām. Sākums, man liekas, mēs diezgan pārliecinoši, bet diezgan labi tikām galā ar viņu uzbrukumiem. Un tās pirmās 15-20 minūtes, kad viņi uztaisīja tādu diezgan lielu spiedienu, viņi diezgan augstu presingu veica un mēģināja mūs uzreiz nospiest un sākumā jau iesist vārtus. Mēs tikām ar to galā un pēc tam jau bija drusku vieglāk palika. Viņi saprata, ka tik vienkārši nebūs un mēs sapratām, ka mēs varam spēlēt un ka nav nemaz tik grūti. Tīpaši otrajā puslaikā, kad izgājām laukumā pirmās minūtes, kad mēs sapratām, ka tiešām viņiem arī nebija īsti otrā puslaika sākumā tādi super momenti. Un mēs nedaudz sākām jau bumbu vairāk kontrolēt, tad bija tāda nedaudz pārliecība, ka varbūt tiešām mēs arī varam aizķerties. Rīdzinieku pārliecība par pozitīvu rezultātu pieauga ar katru sekundi. Otrajā puslaikā uz tablo joprojām 2-0. Jā, un arī viņu aizsargi pēdējās 15 minūtes, viens no viņu centrālajiem aizsargiem arī mēs dzirdējām, ka viņš pie stūra sitiena. Man liekas, bija stūra sitiens vai sots sitiens. Viņš teica trenerim, kad viņam vēl kājas jau, tad arī bija tāds iekšā, ka jā, viņi sāk pagurt, ka viņi arī to visu tempu nevar to visu spēli noturēt, ka viņi nav vēl tik fiziski gatavi varbūt tajā sezonā un tajā spēlē. Un tad arī bija tā sajūta, ka drusciņi mēs viņus paspiedīsim, viņi vēl drusku pagurs un tam mums parādīsies vēl liels iespējas, lai aiziet uzbrukumā, varbūt arī gūt vārds. Bet tad spēles atslēgas moments. 90. Minūtē rīdzinieku uzbrukums nu pat beidzies. Viesu vārdsargs iesāks Celtic uzbrukumu pa labo malu. Viņam bija ļoti, ļoti ātris tas malējais pussargs, kas viņam labai malā spēlēja. Un viņš jau pāris epizodes iepriekš arī no Rugina aizbēga. Kaut gan Rugins ir ļoti ātris spēlētājs. Viņš tāpat pat pāris epizodes bija grūti viņam tikt līdzi.
Un, jā, un viņš sāka mukt prom no Ritvera, un tad es domāju, ka vajag drusku pieiet klāt palīdzēt, jo arī sodlaukumā bija palikuši mūsu divi vēl otra aizsargi, un man liekas, vajag drusku pieskriet un palīdzēt, bet beigās, nu, nezinu jau, kā būtu, ja būtu, varbūt arī, ja neskrietu, varbūt viņš arī iet sodlaukumā, par ko es arī vairāk baidījos, un ko mēs arī pirms spēles runājam, ka viņi iet daudz sodlaukumā un sit pa vārtiem, tad arī to negribējās pieļaut, tāpēc, nu, tās ir sekundes desmitdaļas, kad jāpieņem lēmums, un tās bija mans lēmums tajā brīdī. Jā, mēs šo video mēs ļoti daudz skatījāmies, ļoti daudz, un tās emocijas vēl pēc tam, mēs vēl kādu nedēļu pēc tam skatījāmies vēlreiz tos epizodes, kļūdes kaut kāds gājām cauri, tur varbūt arī mana kļūda, varbūt arī citu aizsargu kļūdes, viss tas kopumā kaut kā solīts pa solītumu un novada pie šī vārda guma, bet tās emocijas, kas ielaižot vārds. Vēl tagad atceros, nav patīkamākās, nav tās labākās emocijas, ko atcerēties, protams, gribējās, lai tas viss. Varbūt arī pašas beigas mēs sapratām, kad 90. Minūte ir palicis pavisam drusciņi, ir jānotur un tad papildlaiks un varbūt pat 11 metru soda sitienu, kad mēs varam, nu tiešām varam, bet nu, jā, kā ir tā, ir tā, tā tas sanāca tajā brīdī. Es visu spēlu noteikti kādas trīs reizes noskatījos kaut kādas epizodes, jo bija pāris momenti, kur arī viņiem bija ļoti bīstami, kur viņi varēja gūt vārtus, bet kaut kādu. Varbūt ir veiksmes faktors, ka mēs viņus arī neielaidām iepriekš, tīpaši pirmajā puslaikā. Bet, jā, bija grūti aizmigt. Es man liekas, ka tajā naktī negulē. Tās emocijas viss iekšā, to, ka varbūt vajadzēja darīt tā, varbūt tev nevajadzēja iet tur, tu varēji to visu novērst, varējām neielaist vārtus, ja tur. Kāds palīdzēt tur, kāds nosēstos tur, kāpēc tas nav tur, kāpēc viņš darīja tā, un tās viss domas pa galvu šaudījās vēl ilgu laiku. Pēc tam nākamās sirslīgas spēles, tāpat vēl domāju par to iepriekš, kas ir tajā spēlē noticis. Ko pozitīvu paņēmi tu, ko pozitīvu paņēmi komandu pēc tādas spēles? Es personīgi noteikti to, ka tiešām pret tādu līmeņu uzbrucējiem uzspēlēt un saprast to, ka tu vari pret viņiem spēlēt, ka tur. Viņiem nav super spējas, protams, ir laba līmeņa spēlētāji, viņiem ir kaut kādi savu, varbūt pat lielāki plusi, un tāpēc viņi arī ir tur. Bet tu tiešām var tikt ar viņiem galā, un jā, tu tiešām var spēlēt. Viņiem, es domāju, tā arī bija daudziem čaļiem, ka mēs pēc tam runājām komandā, kad tiešām, ka nu nav tur nekas tur super īpašs, ar ko mēs tiešām netikām galā. Un ka mēs tiešām varam spēlēt par tādām komandām, ka mēs esam diezgan labu līmeni komandu savākušies kopā. Virslīgā Elvi pamatot sauc par talismanu, jo 5. Gadu pēc kārtas viņš kļuva par Latvijas čempionu. Bija grūti, tīpaši sākumā, kad tās spēles atcēla, un tad tie treniņi nevarēja saprast, kad mēs sāksim, kad nesāksim, kad valsts ļaus, neļaus, vai vispār notiks tas čempionāts. Tad tu visu ziemu gatavojies tam, un liekas, nu tūlīt sāksim, un pirms spēles iepriekšā vakarā pasaka, ka nē, klausies, pauzīt jāpaņem drusciņu. Tad tu neziņā sēdi, domā, nu, kad, un tad tu gatavojies, un tu īsti nezini, kam tu gatavojies. Tad tu zināji to datumu, jā, tev jābūt gatavam, gan fiziski, gan morāli tam tai sezonai, un tad bija tāds, nu, kad ir tas datums, kad ir tas, kad man ir jābūt gatavam. Un arī tas kalendārs pēc tam ik pa 3-4 dienām spēles, vēl starpā izlase, vēl visi tie ierobežojumi. Nebija viegli, šitā bija viena no tam pēdējiem 5 gadiem jāskatās, man liekas, grūtākā sezona. Tīri no morāla aspekta. Bet kopumā, man liekas, pozitīvi. Ļoti pozitīvi mēs aizdījām sezonu diezgan stabili. Ja skatāmies pēc uzvarām, zaudētajām spēlēm, man liekas, ka viena no stabilākajām sezonām, kāda mums bijusi. Stugļu ģimenei šis bija īpašs gads. Elvis čempionu titulam brālis Ingars klāt pielika ar Liepā izcīnīto Latvijas kausu. Protams, jā, mamma vienmēr priecīga, vienmēr pie televizora katru spēli skatās līdzi, un arī tēts vienmēr pazvana un apsveic par uzvarām un par medaļām, kad izcīna beigās. Un viņš arī vienmēr priecīgs, arī, ka brāša kausa izcīnīja, zvanīja, priecājās. Un es ticu, ka viņi ir ļoti lepni, kad brāļi ir sasnieguši tik daudz. Kā ir spēlēt pret brāli? Tā jau ir ikdiena, jo gan bieži tas ir sanācis. Cik tas ir emocionāli, vai par to nedomā nemaz spēles laikā? Protams, tas ir pat nedaudz smieklīgi, bet raši, ka vienmēr viņš tāds cilvēks ir, viņš vienmēr pazvana pirms spēles.
kaut ko pasaka, kaut ko pasmējās par mani, jo vēl kaut ko mēģina kaut kādas emocijas no manas dabūt ārā, bet es vienmēr ļoti mierīgi kaut ko pajokoju atpakaļ. Un ja viņš laukumā tik biežāk, tad vēl būtu patīkamāk, protams, uzspēlēt pret viņu. Šitā viņš noteikti ļoti pasmīsies mājās. Tā, laukumā īsti tu to nepamani. Kaut kādās epizodēs tu īsti baigi nedomā, tas tur brālis vai nav brālis. Pēc spēles, protams, patīkam parunāt ar viņu, jo bieži nesanāk viņu satikt, viņš Liepājā aiz te. Pirms tam viņš Ventspilī bija. Ir kaut kāda distance, bet tā, laukumā, es saku, baigi par to neiespringst. Elvim arī citu iemeslu dēļ šī bija īpaša sezona, pirmā tēva lomā. Man tieši liekas, ka tas palīdzēja nedaudz, tas mobilizēja, neļāva atslābt. Arī tas, ka pēc grūtiem treniņiem, grūtām kaut kādām treniņu nometnēm atgriezties mājās, atslēgties no visa, un tev ir mazais, tur viņi var paspēlēties sievu mājās un citas emocijas. Tad drusku tā kā izeja no tā visas futbola vides, un tas man, manuprāt, palīdzēja īpaši tajā grūtajā kalendārā, kad starp spēlēm ir maz laika un nav tā laika tik daudz atpūsties, varbūt, tad tas daudz palīdzēja. Bet citā istabā, protams, bija arī vakar, kad nācās citā istabā nakšņot, bet tas bija ļoti, ļoti reti. Un mēs pārsvarā, kad arī bija svarīgas spēles, mēs palikām viesnīcās. Un par to, kad mazais naktī varbūt neļaus gulēt, par to nebija jāstraucās. Ar to sievu ļoti labi tik galā. Daudziem par pārsteigumu pēc sezonas Rīga FC sīvākā konkurente RFS paziņoja, ka Elvis Stuglis nākamsezonu spēlēs viņu sastāvā. Mēs mājās arī ar sievu, kaut kā viss tas sezonas garumā, tā sezona bija grūta, un mēs arī bieži apsēdāmies un parunājām par to, kā es jūtos komandā un visām tām lietām. Un kaut kā vienā brīdī mēs noķērām pie tādas domas, kad man kaut kā arī ilgi vienā komandā grūti ir. Tu ieiet tādā komforta zonā, kas varbūt arī beigās ir traucē tev ikdienā. Tu, viss tev ir jau pazīstams, tu zini, ko no visiem sagaidīt, tu zini, kas gandrīz notiks tālāk, un kas ir, ja notiks zaudēs, kas ir vinnēs, kas kaut kā, un tad kaut kā vienā brīdī saprot, kad vajag drusciņ sevi tā kā izmest no tās komforta zonas, lai tu tā kā sev mobilizē nedaudz vairāk, lai tu neatslāpsti. Un tad RFS bija piedāvājums pēc sezonas, un es domāju, kāpēc gan ne, ļoti laba komanda, es zinu ļoti daudz spēlētājs, tur man ļoti simpatizē, kā viņi spēlē, un kāpēc gan nepamēģināt sev kādas jauna mērķi, nosprāst jaunā komandā, kaut kāds jauns izaicinājums būs. Mums ar RFS ir noruna, kad līdz janvāra vidum es varu skatīties arī citu valstu virzienā, ko es arī ļoti vēlos pamēģināt sev kaut kādā stiprākā čempionātā. Un šobrīd ar aģenti arī strādājam pie tā, kad iespējams arī atrast kādu jaunu mājvietu, bet pie šīs situācijas ir diezgan grūti saprast, uz kuru valsti doties, kurš uz čempionāts tiešām notiks, lai nav tā, ka tu dodies un tiek atcelts un beigās tu nespēlē. Un arī negribas vienkārši tā, ķekšu pēc. Tad es reku, kur es esmu ārzemēs, visi kārtībā, visi super, bet gribas tiešām līmeni augstāk un pamēģināt, ko es spēju šīs Eiropas skatuves. Jā, ir piedāvājumi, ir no kā izvēlēties, bet pagaidām nav tāds viens, pie kā es tiešām pieķertos un teiktu, jā, braucam, jā, man patīk, viss super, ir kaut kādi savi plusi, kaut kur ir kaut kādi savi mīnusi, un es domāju, pēc jaunā gada arī liks galdā un arī domās tos plusus un mīnusus, vai labāk ir palikt šeit, tad tas ģimenē, protams, ir vieglāk, labāk, bet skatīsimies, redzēs, kā būs. Pēc sarunas noslēgumā, ko tev novēlēt nākamajā sezonā? Noteikti, ka medaļas, lai arī kuras spēlēt RFS vai kaut kur ārzemēs. Gribas ļoti, ļoti labu atkal stabilu sezonu, pārliecību par sevim, lai viss izdodas, un tas noteikti ir pats galvenais, jā. Okay. Lai izdodas, paldies! Paldies!